jaktu zāle. Otrā pusē, un šitai mācījās vidusskolēni. Tā ka šitai, uz šito māju tika, tad bija, bija vidusskolēni, jā. Man tēva māsa aizat pie Daumonta Gaiļa, bija tās diriģents. Un man gribēja uz dārziņiem sūtīt, bet tajā laikā, tā kā mēs dzīvojam Limežos, tajā laikā tur nebija, es nesaprotu, vai remontēja to internātu vai kā, bet var cikot, tajā laikā neuzņēma pirmo klasi. Un tad, lai es būtu ar mūziku, tad man vienu šeit, tā es rītu palīt. Bet var cikot, šis ir mans ozols. Vai stādīju pirmajā klasē, šis ir mans ozols. Un mēs stādījām, man šķiet, no zīles, vai no kaut kāda maza stādiņa. Bet tāds izskatās 40 plus ozols, teiksim tā. Kas tev ir? Viskārtībā, viss ir mājās. Jā, viss ir mājās. Jā. Nu, tad tā, runājot par kokiem. Priedīši, vītoli, vēdemaņi, papildināms. Dzimtas koks, 18. 21. Gadsimts. Tagad pirmie zināmie ir manā dzimtā, ir Ilze un Breš. Viņi satikušies ir, un tad ir Krišs ar Annu. Un viņiem bija Ieva Priedīte un Pētris Priedītis. Un kādreiz uzvārdi nebija, kādreiz bija māja nosaukuma, te ir Lejas Priedis, es domāju, no turienes arī Priedīši ir. Un Katvaru upēnos joprojām dzīvo mani radi. Un tad tālāk esmu Esreku, mans tēvs, Ojārs Vītos, Sabile, un tad es Sabile, un tad tur trakā tā un tā liek uz pāri. Bija dzīvē tāds viens brīdis, kad man vajadzēja višķiņu saprast, kas te notiek. Un tad es biju aizbraukusi uz Umurgas baznīcu, jo es zināju, ka Umurgas baznīcā tur ir kristīti mani senči. Un es satiku mācītāju Ivandu Cējeri, brīnišķīgu sievieti. Un viņa mums uzticēja baznīcas dokumentus. Viņa taisīja lādi vaļā, un mēs varējām iepazīties ar baznīcas dokumentiem. Es esmu iegūst jaunus radus, kas ir forši, un tomēr ir kaut kādas līdzības un kaut kādas rakstura iezīmes, bet vairāk gan, protams, ir tīri fiziski, jo tie Vidzemes lībieši bijuši samērā gari, samērā slaidi, bet spēcīgiem kauliem, tumšmetēm un zilām acīm, un tad es esmu tāds tipiskais, tas Vidzemes lībietis. Jā. Te ir mūsu balkoniņš. Jā, un te ir ļoti skaists skats uz upi. Un pirms iepriekšējām pašvaldības vēlēšanām doma sāk taisīt promenādi, kas ir ļoti labi. Nē, viņi vēl netaisīja, viņai bija ideja, bet promenādi. Un viņi bija nolēmuši šito visu izcirst. Visu nocirst nost. Un tad man viena kaimiņa, Dulā Ieva, bija nostājusies šitam vītolam priekšā. Viņi bija novaktējusi zāģētājus un nostājusies priekšā. Un teica, es zinu, kad viņi brauc, viņi tādos agros miglas rītiņos brauc, kad neviens neredz. Un vienkārši nostājās priekšā un kliedza pilnā rīklē. Viņi aizbrauc projām, viņi vienkārši nesaprot, ko lai iesāka šito sievieti. Slušai ķīvēšanās izcēlās starp jums. To korim izskaidrojiet un stāstiet nekavējoties. Sakot, šitās ir visas ir piņķu pļāvas. Šī ir mums ar Alanu, šī mums ir pastaiga vieta, un vispār šis ir mans kantorītis, ties mācos tekstu. Tas ceļš ir diezgan garš, un tad es ņemu eksemplāru, tad, kad ir silts laiks, un jā, un tad es mācos tekstu, tad es varu skaļi runāt tekstu. Nu, es kā pārsvarā lielākā daļa leļinieku netīšām esmu tur nokļūst, tur, kur es esmu, bet... Tad, kad es iestājos akadēmijā tajā leļu kursā, tad Tīna Herzberga man solīja tieši to, kas man ļoti, ļoti patīk. Viņa man solīja formu, mūziku, formu dažādību, jā, un visādas iespējas, un to, ko es nevarētu dabūt citos teātros. Un es sapratu vienkārši, es ar ķermeni sapratu. Un man liekas, ka tas vispār ir tas, kas, nu,
Es domāju, ka es to arī sapratu varbūt tāpēc, ka es, nu, lai vai kā, cik labi vai slikti, bet es tomēr pazīstu klavieres, nu, pazinu klavieres. Un akordeonu es pazinu, un es zinu, ka instruments skan tad, kad, nu, es esmu arī kopā, un tas būtībā ir instruments, un es sapratu ar ķermeni un ar prātu, un ar, nu, ka tā kustība viņa nāk no šeienes, no apziņas, protams, un nāk caur šeieni, un tad iet caur roku, tāpat kā ar jebkuru instrumentu, jebko, ko dara. Alan! Alan! Skrienam, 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 skrienam.